Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un Kunga Jēzus Kristus. Mēs šodien uzklausīsim un pārdomāsim Dieva vārdus no Mateja evaņģēlija 20. nodaļas. Kristus saka: debesu valstība ir līdzīga nama tēvam, kas rīta agrumā izgāja strādniekus derēt savā vīna dārzā, un saderēja strādniekus par 1 denāriju kā dienas algu. Viņš nosūtīja to savā vīna dārzā. Viņš izgāja 3. stundu un redzēja vēl citus pie tirgus bez darba stāvam un sacīja tiem: noiet arī jūs vīna dārzā, es jums došu, kas nākas. Un tie nogāja. Atkal viņš izgāja ap 6. un 9. stundu un darīja tāpat. Bet ap 11. stundu izgājis, viņš atrada vēl kādu stāvam un saka tiem: ko jūs visu dienu šeit stāvat bez darba? Tie viņam saka: neviens mūs nav derējis. Viņš saka tiem: ejiet jūs arī dzen vīna dārzā, un kas nākas, to jūs dabūsiet. Bet, kad vakars metās, vīna dārza kungs saka savam uzraugam: pasauc strādniekus un izmaksā tiem algu. Iesāc ar pēdējiem un beidz ar pirmajiem. Tad atnāca tie, kas bija derēti ap 11. stundu, un katrs dabūja par denāriem. Un, kad pirmie atnāca, tie cerēja dabūt vairāk, bet arī viņi dabūja katrs par denāriem. To saņēmuši viņi kurnēja pret nama tēvu un sacīja: šie pēdējie strādāja vienu stundu, un tu tos pielīdzināji mums, kas dienas nastu un karstu nesam cietuši. Bet viņš atbildēja un sacīja vienam no tiem: draugs, es tev nedaru netaisnību. Vai tu mani neesi sadarējis par 1 denāriju? Ņem, kas tev pieder, un ej, bet šim pēdējam es gribu dot tikpat daudz kā tev. Vai tad man nav tiesības darīt ar savu mantu, kā es gribu? Ir vai tava acs ir skaldīga, es esmu labs? Tā pēdējie būs pirmie, un pirmie pēdējie. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļotais debesu Tēvs, mēs tev lūdzamies, lai tavu žēlastību pār mums nāk, lai mūsu sirds ir tālu projām no tā vīna dārza strādnieku sirdīm, kur kurnēja pret tevi. Lai mēs vairāk izprotam tavu žēlastību, šo nepilnīto dāvanu, lai mēs iepazīstam tevi kā žēlastības, mīlestības un godības tēvu, un mēs varam tevi godināt līdz ar visiem eņģeļu pulkiem, tevi slavēt un teikt katru savu dzīves dienu. To tev lūdzamies Jēzus vārdā. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Šī līdzība turpina iepriekšējās nodaļas tematu. Mateja evaņģēlijā 19. nodaļā mēs lasām no 24. panta, jo mācekļi, ko viņi bija uzdevuši jautājumu pēc tam, ka viņi bija dzirdējuši Jēzus atbildi, ka vieglāk kamielim ir ieiet tātad caur adatas aci nekā bagātam ieiet Dieva valstībā. Un viņi mācekļi to dzirdēdami ļoti izbijās un sacīja: kas tad var tikt pestīts? Tāpēc viņi iedomājās, ka laicīgā bagātība ir saistīta ar Dieva svētībām. Un ja cilvēks ir pietiekami bagāts un iet uz sinagogu un Dievu lūdz, noteikti viņš ir Dieva žēlastību bagātīgi saņēmis. Un tāpēc, kad pasaka bagāts, ies, gluži tā kā drīzāk kamielis par adatas aci izlīdzīs cauri, saprotams, tā ir hiperbola, tas ir pārspīlējums pats par sevi attiecīgi. Tāpēc viņi uzdev jautājumu, kas tad var tapt pestīts? Kurš tad ir tas svētītais? Un tad Jēzus tos uzlūko un sacīja: cilvēkiem tas nav iespējams. Tātad ne bagātiem, ne nabagiem, nevienam nav iespējams. Cilvēkiem tas nav iespējams. Cilvēks nevar sevi pestīt. Cilvēks nevar izraut sevi tā kā Minhauzens aiz bizes no spurva slīkšņas ārā. Tā ir pasaka. Neviens nevar ieiet Dieva valstībā. Tikai Dievam tas ir iespējams. Un tad Pēteris atbildēja viņam sacīja: redz, mēs esam visu atstājuši un tev sekojuši, kas mums būs par to? Lūk, šī ir tā Jēzus mācība uz mācekļu jautājumu, kas mums būs par to. Un Jēzus viņam sacīja: es jums saku, jūs, kas man sekojuši jaunajā pasaulē, kad cilvēku dēls sēdēs savu godības krēslā, arī sēdēsiet 12 krēsliem un tiesāsiet 12 Izraēla ciltis. Un kas atstājas mājas vai brāļus, vai māsas, vai tēvu, vai māti, vai sievu, vai bērnus, vai tīrums mana vārda dēļ, tas saņems daudzkārt vairāk un iemantos mūžīgo dzīvību. Bet daudzi, kas bija pirmie, būs pēdējie, un kas bija pēdējie, būs pirmie.
Un tālāk turpinās šī līdzība, kas noslēdzas ar vārdiem, tā pēdējie būs pirmie, un pirmie pēdējie. Tad īstenībā tas ir jāsaliek viss ar kopā, jo šī pilnībā ir saistīts. Mēs, Jēzus, tev kalpojam kā paši pirmie, mēs kā paši pirmie, mēs atstājām visu, ko tu nosauci tur, jā. Un vēl vairāk, mēs esam atstājuši visu un sekoši, kas mums būs pēc tam attiecīgi. Ko viņi domāja, kas nozīmē pēc tam, vai tas nozīmē debesu valstībā, vai tas būs jaunajā Kristus valstībā virs zemes. Nevar saprast īsti, ko viņi domājuši ir. Jēzus vienīgais zina, ko viņi domāja, mēs ne īsti, godīgi sakot. Mums tas brīdis viņu galvās nav saprotams. Bet atbilde noteikti derēja viņiem un der mums visiem. Ja, kā tad pirmie varētu būt pēdējie un pēdējie būs pirmie? Tātad līdzība par vīna dārza strādniekiem. Tātad, ko šī līdzība uzrunāja tajos laikos cilvēks? Vispirms ar to ir jāsaka. Tātad, kādā veidā viņa uzrunā? Tajā laikā bija ļoti daudz tā saucamo dienas strādnieku. Viņiem nebija līguma uz noteiktu laiku, bet uz vienu dienu. Tātad saderējās no rīta agrumā 6:00 no rīta, apmēram viņiem vidēji 6:00 no rīta, plus mīnus gada laikos saule lec. Un viņa lec diezgan strauji, kas esat bijuši tādā pusē, tas to zina. Diezgan strauji viņa lec, mikrēslis ir ļoti īsts periods, un tad jau ir gaismiņa rīta. Ja vien vienīgais kalniem nav cilvēki, tad jā, bet arī tad debesis diezgan gaišas jau spīd. Attiecīgi. Tātad šī laikā tirgus laukumā sapulcējās visi tie, kas cer saņemt šo vienu dienas darbu. Tie varēja būt visdažādākie prasmes, viņiem var būt dažādākās parasta tradīcija, kā skaidro vēsturnieki, kas ir bijusi. Viņiem ņem visus instrumentus, kas viņiem ir, un tātad uz konkrētu nolīt konkrēto darbu. Bet šeit konkrētais darbs nav vajadzīgi nekādi instrumenti, jo ir vīnogu ražas laiks. Un vīnogu ražas laiks ir ļoti nopietnas. Vīnogas esot jānovāc līdz pirmajam lietom. Ja to nenovāc, tad viņi strauji bojājās, viņi garša. Ne vīns, ne rozīnes, nekas cits labs nesanāks. Tāpēc ļoti ir nepieciešams to izdarīt ātri. Un, ja mēs tā to izprotam, mēs arī noprotam, kāpēc vīna kalna saimnieks, tas vīna dārza saimnieks, kāpēc viņš iet tik bieži uz turieni. Tāpēc, ka viņam ir liels šis dārs, un otrs to derēto strādnieku tempi norāda, ka nepaspēs. Ja. Tad šeit ir tīri saprātīga lieta. Viņš iziet tāpēc, lai paspētu pēc iespējams vairāk. Viņš ir biznesmenis, viņš zina, jo vairāk novāks, jo lielāka raža saglābs. Jo lielāka raža saglābs, jo būs lielāka peļņa. Jo lielāka peļņa, tātad biznesa iet uz priekšu. Visas vajadzības apmierināts, plus vēl var arī šo vīna dārzu uzturēt tālāk, un, protams, pats par sevi labs biznesmenis domāt arī par strādniekiem, kuriem vajadzīgs taču darba beigās. Un, ja šim biznesim nav nauda, viņš nevis tikai ražas laikā nevar sev šos dienas strādniekus, bet viņš arī nevar tajos darbos, kas nepieciešams pie dārza apkopšanas. Arī tajos viņš nevienu nevar nolgot. Biznesa izdzīvošana pats par sevi ir atbildīgam biznesam ir svarīga, tā ir sociāla lieta. Tā nav tikai peļņas iegūšana un bagātības tērēšana, kā ārībās un līksmībās, kā tas ir rakstīts Lūkas evaņģēlijā par bagāto vīru un Lācaru, kurš savu bagātību nevis sociāli atbildīgi dodot darbu cilvēkiem iztērēja, bet kurš vienkārši kā ārībās un līksmībā to piepildīja. Un tam kungam tas ļoti nepatīk, kad mēs to zinām, viņš nonāca ellē. Tam kungam tas ļoti šādā attieksme nepatīk. Tātad viņš iet šīs nākamajās stundās, tātad šī pirmā stunda, tātad 6:00, 3. stunda 9:00, ja, un tā uz priekšu mēs varam saskaitīt, un 11. tas ir 5:00 vakarā, līdz saule vietam ir palikusi labi stunda. Bet tur ir tādi cilvēki, kas vienalga ir bez darba. Ļoti bija svarīgi dienas strādniekam dabūt šo algu. Mēs līdz sāksim izprast arī to, ka patiesībā šis it kā bargais kungs, it kā pats vienaldzīgais, ko es tev esmu apsolījis, to tev dodu, viņš patiesībā nav tāds. Viņš ir īstenībā ļoti devīgs patiesībā un nevis skops. Viņš ir ļoti devīgs. Pirmām kārtām
Viņš ļoti labi saprot šo cilvēku stāvokli. Viņš zina, ka viņiem vajadzīgi darbs katru dienu. No šī viena denārija, kas mums liekas, nezinu kas, bet patiesībā viens denārijs bija tas, ka diezgan normāli kuklu ģimene varēja apgādāt ar visu nepieciešamo, kas bija vajadzīgs. Ēdiens, dzēriens, nodokļu nomaksāšana, plus vēl arī uzkrāt ar laiku, arī naudu priekš drēbēm. Tātad tās gan bieži nepirka, bet ik pa laikam vajadzēja. Šī alga nebija gluži no rokas mutē, bet saprātīgam cilvēkam vajadzēja krāt, lai visu izplānot, arī attiecīgi. Mums arī labprāt būtu, ka tāds arī mums algas būtu attiecīgi, bet redziet, arī laikā tas bija katru dienu, un ne katru dienu bija šis darbs, un ne katru dienu cilvēkiem bija šis darbs. Tas bija kaut kas tāds, kas to cilvēki gaidīja šajā tirgus laukumā, bet, kā mēs redzam, ne visi sagaidīja. Protams, iespējams arī bija tā, ka šie strādnieki nemaz nebija īsti godīgi, un ka varbūt viņi nemaz neiznāca tirgus laukumā pietiekami agri, lai viņus varētu derēt. Pilnīgi iespējams, ka tas stāsts mūs neviens nav derējis, ja nepatiesība. Bet viena kala, tas ir vīna dārza saimniekam, tas ir vienalga, viņiem ir vajadzīgi strādnieki. Viņiem svarīgi ir tajā brīdī nevis, ko viņi saka, bet ko viņi var izdarīt. Un viņš redz, ka viņi var vēl stundu strādāt šī dārzā un palielināt viņa ienākumus. Ļoti interesanti, kādas ir starpības starp viņu solījumiem šiem strādniekiem, kurus dažās stundās viņš nolgā dažādās. Ar pirmajiem viņš der par konkrētu summu 1 denāriju. Ļoti godīga alga. Pat Romas karavīrs, leģionārs pat saņēma 1 denāriju dienā, jauniesauktais. Tas, kurš savu dzīvību maksāja, par to, ka viņš karoja, iedomājies tikai 1 denāriju dienā. Un tāpat visi saņēma. Izskatās, ka tur vairāk sociālismus nekā mums pat padomju senībā bija. Ja? Lielākajā daļai visiem bija 1 alga. Ja, tas ir tāds pārsteigums neliels ar man bija, ja, ka tā ir standarta alga neatkarībā no amata. Un tālāk jau, protams, pēc spējām, kurš ko māk, to viņš arī dara. Arī attiecīgi. Un interesanti, kā viņš saka, kas pienākas, jā, kas pienākas. Jā, šeit mums ir tulkots. Bet tur vairāk tas vārds ir patiesībā to, kas ir taisnīgi. Nevis kas pienāks, bet kas ir taisnīgi. Kas ir godīgi. Šādu tulkojumu varētu likt. Un šis vārds kā taisnīgi, godīgi, tas atstāja ļoti lielu variācijas iespēju, kā jūs saprotat. Jā. Tas var būt, cik tu esi nostrādājis, dalām to dienu 12, 1 denārijas dalām 12, un tad pēdējie, kas strādā, saņem 12 daļu no denārija. It kā būtu godīgi, vai ne? It kā viss ir pareizi izdarīts attiecīgi, kāpēc gan būtu negodīgi, vai ne? Taisnīgi, godīgi. Un redziet, tur tā lieta, ka šī gadījumā šis saimnieks viņš pasaka, jā, kā es uzskatīšu par taisnīgu un godīgu. Un tie cilvēki, kas viņu derē, tie piekrīt tam, jo viņiem nav citu iespēju. Cits neviens viņu vairs neelpos. Attiecīgi, tātad viņi, jā, sadara, iedomājieties tie, kas 9, 12, 3 un 5, kas tiek sadarēti, viņi uz saimnieka godavārdu. Jā, te ir jāsaka, viņi ir ļoti uzticējās, jā, patiesībā. Vai ir tāpēc, ka viņiem nebija citas iespējas, vai tāpēc, ka saimniekam bija reputācija, laba vīra, ko mēs zinām, mēs nezinām. Viņi zina to visu situāciju, jā. Bet mums tā nav gluži, ka mēs, varbūt, ja mēs to pazīstam kā cilvēku ļoti labi un pazīstam viņa reputāciju, mēs varētu tā parakstīt līgumu, jā, kas ir godīgi, ja es tev to samaksāšu. Bet patiesībā mēs gribam zināt, vai mums tas denārijs būs vai nebūs, vai ne? Tā arī tas viss ir. Un nav nekāds brīnums, protams, ka vīndārza saimniekam īstenībā ir kaut kas aiz ādas ir. Un aiz ādas viņam neskāpēc ir pārbaudīt tos savus derētos par 1 denāriju. Un kā mēs sākam noprast, patiesībā šī līdzība nav domāta par kādu reālu saimnieku, bet par pašu Dievu. Kāpēc? Tāpēc, ka bieži vien visas lietas, kas ar Dievu saistītas, ir tādas, ka viņas iet it kā normāli, un pēc tam kaut kas noiet tā, kas tā nenotiek. Jā. Tas uzreiz mums norāda to,
ka tas ir tāds īpatnējs saļieks pavisam. Un, protams, Jēzus visas līdzības ir patiesībā par Dievu, par debesu valstību, par Dieva valstību, par visām šīm lietām. Tātad, ja, ir domāts par to, ka Dievs ir nolēmis pārbaudīt sirdis savu vīna dārza strādniekiem. Kas ir vīna dārzs? Vecajā derībā mēs saprotam, ka šī jaunajā derībā ir daudz atsauces uz vecās derības Dieva vārdiem. Vīna dārzs, vīna kalps ir saistīts ar ticīgo draudzi. Ar tiem cilvēkiem, kas Dievam tic. Ar rūpēm par viņu ticību, ar rūpēm par viņu tātad garīgo labklājību. Tātad vīna dārzs, jā, bieži vien saistīts ar Izraēlis. Izraēls ir mans vīna kalns, Izraēls, jā, ir Dieva vīna dārzs. Tātad šie cilvēki uzreiz saprata, tātad mēs, izraēlieši, mēs esam šie, jā, kurus nāk Dievs aicināt. Un, lūk, tātad viņš pārbauda sirdis, un arī tas nav nekas neparasts. Vecajā derībā daudzkārt runāts par to, ka Dievs pārbauda cilvēku sirdis. Un šis ir pārbaudījums. Un, saprot, mēs redzam, tie pirmie šo pārbaudījumu neizturēja. Viņi sāk kurnēt. Un par ko? Par to, ka saimnieks, kas viņam bija solījis to, ko viņš bija solījis, un iedeva to, viņi kurnēja par to, ka viņi bija cerējuši, ka saņems vairāk, tāpēc, ka šie, kuri vēlāk tika sadarēti, viņi bija cerējuši, ka tie saņems mazāk, un tā, kad ieraudzīja, ka viņam saņemt vairāk, viņam uzreiz sākās kalkulācijas, kamēr viņi rindā stāvēja. Un sāk kalkulēt. Mēs esam smagi strādājuši. Jā, mums pienāks vairāk. Jā. Nu, lūk, tā mēs nedaudz sapratuši, jā, šo te līdzību. Jā. Ko tas mūs uzrunās to? Mēs, protams, varētu runāt par Izraēlu, kas tika aicināts, un noteikti šeit tā arī ir domāts, jā, ka Izraēlu Dievs aicināja no paša sākuma. Visi Abrahama miesīgie pēcnācēji, par ko mēs dzirdējām, apgraizīti, jā, izraēlieši visi, viņi ir Dieva vārda aicināti. Viņi ir aicināti šo Dieva vārdu nest pasaulē. Viņi ir aicināti būt par gaismu pasaulē, bet viņi to neizdarīja. Viņi krita, kā jau visi cilvēki krīt grēkos, un neizpildīja šo Dieva uzdevumu būt par gaismu pasaulē. Tāpēc Dievam bija jāsūt viens īsts un patiesa izraēlietis, no Dāvida dzimtas dzimušais, mūsu pestītājs Jēzus Kristus. Patiesa cilvēks un patiesa Dievs. Vienīgais izraēlietis, kas piepildīja visu, ko tas kungs ir pavēlējis savā bauslībā. Pārējie to nav izdarījuši. Visi ir grēkojuši un visiem trūkst dievišķās godības. Bet viņi ir aicināti tapt pirmie. Pēc tam nāca pagāni. Un, protams, izraēliešiem, apustuļiem, visiem ticīgiem, kas bija pirmie draudzē, sāk piedzīvot pirmie vajāšanas un tā tālāk, viņiem, protams, varētu sanākt tāda dīvaina lieta. Nu kā? Mēs esam Izraēla tauta, mēs esam to un to piedzīvojuši, mēs esam pirmie, kas tic uz Dievu. Un tad paskaties, kas tur pie pagāniem notiek. Īpaši, kad apostols Pāvils kalpoja, viņš arī starp citu tas, kas dienas vidū tika aicināts. Viņš nebija ar pirmajiem kopā, bet cik daudz Dievs caur viņu strādāja. Cik daudz Dievs viņam lika apstaigāt ar kājām, ar kuģiem apbraukāt šo dienvidu Eiropu. Kā viņš pūlējās? Kā viņš teica, viņa žēlastība nebija veltīga, Dieva žēlastība nebija veltīga pie apostola Pāvila. Viņš vairāk par visiem kalpoja. Jā. Bet beigās viņš, protams, saprata, ne es, bet Dieva žēlastība, kas ir ar mani. Jā. Ļoti svarīgi ir aprauties laicīgi un pateikt, ka daudz strādāja, un to vairs ne es, jā. Bet tā bija Dieva žēlastība. Lūk, tātad ir tāda, jā. Mēs arī zinām, ka pagāni tātad vēlāk pievienojas un pasties kādā milzīgā skaitā, jā, no visdažādākām vietām pasaulē, un viņu skaits ir miljonu un miljonu, arī vēl joprojām ir daudzas zemes Āfrikā, arī jā, Ķīnā un tā tālāk, kur daudz bija ateisms, bija šīs cilšu pagānu reliģijas vai islāms, ar vien vairāk un vairāk cilvēku
pievēršās Kristum, un paldies Dievam vairāk nekā Eiropā atkrīt no Kristus. Teiksim, tas lielais atkrišanas laiks jau ir beidzies, jā, tagad mums jau nav kam atkrist gluži vairāk, jā, kā jūs saprotat, bet daudz vairāk cilvēki nāk tieši pie Kristus visdažādākās pasaules zemēs, kad mēs sludinām evaņģēliju kristieši, jā, tad nāk šī atzimšana, nāk apgaismība, un cilvēki pievienojas draudzē, un tad viņi tiek aicināti arī šī viena dārzā arī kalpot, strādāt kopā kā viena miesa, kā organisms. Nevēl apostols Pāvils salīdzināja arī kristiešu draudzi kā vienu miesu, kuras galva ir Kristus, un kur visi locekļi savā starpā sadarbojās, viņi nestrīdās, viņi nesaka viens otram, tu neesi vajadzīgs. Katrs dara to, uz ko viņš ir aicināts, kādas viņam ir spējas, attiecīgi, visi palīdz viens otram. Un pretēji kā šeit, šie strādnieki skaudīgi bija, jo šī ļaunā acs, kas šeit minēta, jeb skaudīga acs, tas vienkārši domā, ka ir ļauna skaudība. Tā bija jūdiem idioma. Ļauna acs nozīmē cilvēks, kurš visu grib sev, kurš skauž citus cilvēkus, viņam nav tā baltā skaudība, es arī gribu tā, viņam ir ļoti slikta sajūta, ja kādam kaut kas ir vairāk nekā viņam. Viņš vienkārši nespēja dzīvot normāli. Ja. Viņš priecājās par to, ka kādam ir. Viņš ir beidīgs, viņš ir dusmīgs, viņš ir agresīvs. Ja. Tā ir šī ļaunā acs. Šeit nav domāts kaut kāda burvju acs, kā jūs noprotat ļaunā acs. Šeit ir domāts šī idioma, kas bija jūdiem, tātad ļoti, ļoti skaudīgs cilvēks. Ja. To nozīmē šī ļaunā acs, attiecīgi. Nu, lūk, tātad, kā tas ir, Jūs ar to, ka es esmu labs, ka es ar savām mantām izrīkojos, kā es gribu, ka man ir tiesības dot dāvanas, cik es gribu, un jums ir tāda ļauna acis par to. Tātad viņš ir pārbaudījis un atradis viņus, ka viņi nav morāli godīgi šie cilvēki. Dievs arī atrod jūdus šādā pašā veidā un tādus pašus kurnētājus, ka viņi nav morāli godīgi. Kāpēc? Viņi līdzībā par parādniekiem diviem, kuriem viens bija parādā ķēniņam 10 000 talantus, tas nozīmē, kā viens izteicās, 2 vagonus ar zeltu piekrāmētus. Vilciena vagons šeit ir domāts. Vilciena vagoni. 2 vilciena vagonu zelta, un otrs bija 100 denārijus, tātad 100 dienu algas. Nesamērojams līdzības, bet pirmais saņēmis lielu žēlastību, nebija izpratis šo žēlastību, viņš negodāja savu ķēniņu, viņš nežēloja savu tuvāko, viņš sagrāba viņu un aizved uz tiesu, un kur viņu iemet parāda cietumā. Tas nozīmē verdzībā uz 100 dienām šis cilvēks, kur iemet cietumā, viņš 100 dienas strādāja tikai pa vēdertiesu. Tā bija tā parāda verdzība, vajadzēja atstrādāt visu absolūti. Tātad 100 dienas viņa ģimenei nebija, kas dod ēdienu. Tātad viņš neapžēlojās. Viņš neapžēlojās. Tāpēc, ka nebija sapratis, cik viņš ir apžēlots. Viņam nebija šīs žēlastības prieks. Viņš nepriecājās par to, ka viņš ir apžēlots. Viņam jau kaut kas galvā sāka darīties. Schēmas atkal sākās viss. Un ieraudzījis cilvēku, kurš viņam bija 100 denārija, viņš nevis bija priecīgs, ka, lūk, es esmu brīvībā, es neesmu vergs, Jāsaka, viņš uzreiz skrien klāt, man atdod parādu fiksu. Jo man ir savas idejas, kas man aiztaisa ir, Jūs zināt, kad bija laiks Latvijā, kad bankas, kaut kas bankā problēmas nelielas finansiāls, ko banka darīja uzreiz. Meklēja tos, kas viņiem aizņēmies naudu, un pēc paceļām procentus augšā tev, tu nevari, samaksā šodien visu vai rīt. Nosaka termiņu īsi, samaksā visu. Un tā daudz bankrotēja. Jo valstī nebija neviens likums, kas aizliedz šādu nelietību darīt. Atbilstoši. Tādas nelietības mēdz notikt, patiešām. Mūsdienās vēl joprojām ir viena nelietība rietumos īpaši izskatīta. Un kāda ir šī nelietība? Kā naudas īpašnieks nedrīkst dot, cik viņš daudz grib naudu. Jo visi kļūst skaudīgi un saka, viņš mazāk strādā, viņam vairāk maksā. Vai tādu pašu naudu kā man. Tās nav godīgi, iesim uz tiesu. Mūsdienās tāds
vīna dārza saimnieks nebūtu iespējams. Viņš jau būtu sen cietumā sēdējis, būtu bankrotējis par to, ka viņš nemaksā visiem vienādi. Tajos laikos tā nebija, tā ir tava manta, un tu dari to, ko tu gribi. Tajos laikos tas bija tavs īpašums un uzrakstīja testamentu. Un to saņēma tas, kam tu testamentu uzrakstīji, nevis tas, kas vienkārši nezinu, no kurienes uzradās un pateica, es esmu radinieks. Jā. Mūsu zemē ir tā, uzrodās radinieki. Un hopā! Jā. Atceros viena man radiniece. Viņai nomirs vīrs, tad ir mantojums, un tā tālāk, kas palic. Mantojumā ir dzīvoklis, jā. Visas meitas atsakās, kā mammai jādzīvo, kurš kaut kur neies dzīvokli dalīt, jā. Kāds attāls radinieks uzrodās, mani pienākās. Un bez kauna, bez goda. Vispār nereizi neapciemojas, nevienreiz neierāties. Vispār neinteresēs par to, nekā viņi dzīvo. Pat īzi viņi nekad nav uzrakstījis. Un piepriekš savu pretendēt uz mantojumu. Tā ir ļauna acis, atcerēsimies. Tā ir ļauna acis, jā. Cilvēks iekāro otra mantu, ir skaldīgs, ka kāds kaut kom tiek, jā, attiecīgi. Nu, lūk, tāda šādā veidā mēs redzam. Un kas ir mums tālāk jāsaprot? Jā. Tāda pagāni ieradušies paši pēdējie, viņi saņem tikpat daudz. Un jūdu kristieši sāk kurnēt. Bet pēc tam Pēters un pēc tam arī Jēkabs kādām apsturu sanāksmēm paskaidro, bet ziniet, to īstenībā bija Dievs jau paredzējis. Un tikai tad, kad visi pārējie bija pamācīti, jā, īstenībā ir jāpriecājas, ka pagāni atgriežās nevis. Pagāni atgriežās, viņiem pirms par jūdiem jātop, pirms ir jāapgriezās. Ziniet, tas, protams, nākamais, ko viņi prasīja, tas ir ļoti pamatīga lieta, ko viņi prasīja patiesībā, jo apgriezīšana 8 dienu vecumā ir ļoti nesāpīga. To zinātnieki jau pierādījuši. Bet pieaugušam tas ir, tur zem anestēzijas tas ir jātaisa. Jādod to žulti, ko pie krustā sistējiem, jā, ir devušie, kas saka, lai to izdarītu, jā, attiecīgi. Tātad, jūs kļūsiet par jūdiem, un tad jūs saņemsiet Dievu svētības. Jūs kā mums ir jāstrādā bauslības lietās, viss ir jāpilda, jā, A, B, C, D, un tā visus 600 bāri baušļus. Un tad, jā, tad jūs to kļūstat par kristiešiem pēc tam, jā. Un Pēters pareizi pateica. Viņš teica, ne mēs, viņš saka, ne mūsu tēvi bauslību nespējām panest. Ļoti svarīgi atcerieties šos vārdus. Īpaši, ka kāds jūs kārdina, ka bauslības pildīšana, tas ir absolūtais nosacījums Dieva žēlastības iemantojas. Apustulis skaidri un gaiši pateica, ne mēs, apustuli, ne mūsu tēvi, šeit ir domāts visi sentēvi. Neviens nav spējis bauslību panest un turēt. Kāpēc? Tāpēc, ka bauslība nav uzrakstīta, ka mēs viņu spētu turēt. Bet bauslība uzrakstīta, lai parādītu, ka mēs esam grēcinieki, ka mēs nespējam Dieva prasības piepildīt. Mums vienkārši ir uzraksts, lai mēs redzētu, ka mēs esam grēcinieki, lai neviens nesapņotu, ka viņš dzīvo no algas, kā šie te cilvēki pirmie, ja, ka viņi no algas dzīvo. Ja. Lai mēs ik viens saprast, ka mēs dzīvojam no žēlastības un nevis no algas. Gan tie, kas ir savas dzīves sākumā aicināti, kā piemēram, mēs zinām, Jānis Kristītājs aicināts no mātes miesām un ar svēto garu svētīts. Un zinām, cik viņiem smagi gāja, dzīve tuksnesī nemaz nav tik patīkami, tā godīgi sakot, un kā pravietim dzīvot un tik nonāvētam cietumā, ieliktam pēc tam galvotē un nocērt, nekas patīkams nav, jā. Lūk, pirmais, vai ne, kurš bija, jā. Kas mums vēl ir zinām, jā, Timotejs, jā, pravietis Obadz, jā, šie apustuļi. Visi pirmie aicinātie, viņi bija diezgan smaga dzīve viņiem, ja tā godīgi sakot, bija. Vajāti, nonāvēti beigās, izņemot apustuli Jāni, bet leģenda stāsta, ka vienkārši viņi gribēja izvārīt ūdenī verdošā, bet nesanāca. Nu, tad nolēma, ja mēs nevaram izvārīt verdošā ūdenī, tad aizsūtīsim viņu izsūtījumā uz salu, lai viņš marmora plāksnes mums skalda. Vismaz kāds labums no viņa.
Tā Efezas pārvaldnieks bija izgudrojis, jā, attiecīgi. Nu, lūk, tātad, jā, arī tiem, kas jau bērnībā ir ticībā, ir mācīti un kuri ir turējušies pie tā, viņi bieži vien pārdzīvo skolā, īpaši laicīgajās skolās, nezinu, kā kristīgās skolā, to mums daudz nav, jā. Es nezinu, kā tur uzvedās, vai tur bērni ir tiešām ticīgi, vai viņi tikai izliekās par ticīgiem. Tas arī ļoti svarīgs ir, jo man tur par kristīgos skolas vienu klasi tā izstāstīja, ka man bija mātes stāvus, vai tie ir kristieši vispār. Vienkārši to es saprotu, tie, kas runā, ka ir kristieši, nevienmēr ir kristieši. Saprotiet, jā. Tāpēc, ka tam ir jābūt ir ticībā, un ticība ir pārliecība, tā nav kaut kas, ko es esmu dzirdējis, tā ir pārliecība par Dievu, pārliecība par neredzamām lietām, pārliecība par to, ka Dievs ir, ka viņš atalgoja to, kas viņam meklē, kas pilda viņa gribu, ja, attiecīgi, ka tas nav tā gluži, ja, ka vienkārši es zinu, ka kaut kas tāds ir, tā nav ticība. Un bieži vien bērni ir tā, bet šeit runāja par tie, kas tiešām, kas sako šiem Dievu paušiem, kas sako Kristus evaņģēlijam, viņi bieži vien tiek izsmieti un nicināti jau no savas jaunības. Viņiem ir grūti, viņi tiek ļoti kārdināti atnest to visu, un daudz arī atmet. Daudz aiziet projām, pasties svētdienas skolā, cik mums ir daudz bijuši bērni, cik daudz viņi ir Dieva drauzēs ar. Tāpēc, ka viņi sastopās ar to, ka labāk būt ir kā Nikodēmam un Jāzepam Marmetīs slepenā māceklim, ja? Bet ziniet, cik ilgi var tu būt slepens māceklis, ja? Neilgi. Vienkārši, ka tu pēc tam pārstāja vispār būt māceklis. Tā ir tā problēma. Ir ļoti smagi būt tiem, kas sākumā, tas tiešām ir kā šī vīna dārzās strādāt, ja? Paciest visu tas, kas nāk līdzi, visu tavu dzīvi, ja? Jo šī pasaule nemīl kristiešus, vēlns nemīl kristiešus, viņi ienīst. Ļoti daudz grūtību, ļoti daudz grūtību. Tikai man jāsaka tiem, kas ir pēdējie, arī ir grūtības, ziniet, kā tas ir. Tiem, kas savas dzīves otrajā pusē pie Kristus aicināti, viņiem nemitīgi nožēl, ka viņi agrāk ir Kristu noraidījuši. Ja. Ka varēja agrāk būt taču, jā, un tā tālāk. Nav tā, ka visi ir apmierināti. Iespējams tikai tie, kas bišķi pagrēkojuši līdz 30 gadiem, jā, izpriecājušies visu, ko varēja. Un tad vēl, tad beidzot es kļūstu par kristieti, bet jāsaka, tādu nav daudz, jūs ievarot, nav tādu daudz. Kāpēc? Tāpēc, ka tie cilvēki, kas ja kādreiz gājuši svētdienas skolā, kādreiz par Kristu dzirdējuši, un tā tālāk. Bet ir zaudējuši šo cīņu, ja? Viņiem nav viegli atgriezties. Viņiem nav viegli atgriezties. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir kļuvuši par grēka vergiem. Saprotiet, grēks paverdzina. Tas nav tā, grēks ir metafizisks lielums. Ja jūs gribat saprast, ja, ka grēks nav kaut kas tāds, ko tikai tu to dari. Bet grēks ir metafizisks lielums, tas ir garīgs lielums, tas mums ir pielipis klāt. Un jo mēs vairāk viņu praktizējam kādu konkrēto grēku, jo mēs vairāk paverdzināmies. Līdz beigās, tad mēs to saucam par atkarību, ja? Tas ir tādā psihologu valodā atkarība. Ja? Bet ja tā atkarība ir no grēka, ja? Tad tas ir briesmīgi. Tas ir briesmīgi. Tāpēc, ja, līdzīgi kā kristītājs, kā Timotejs, labāk jaunības gadus ir pavadīt pie Kristus. Labāk, ka tu esi pasaules nicināts un izsmiets, bet ka neņem nekādas brīvdienas. Ja, jo grēks un vēlns gribēs tevi paverdzināt. Ar visu kaut ko. Pat fantāzijas visādas pietrūks, lai varētu saprast, kas ir noticis ar tiem jauniešiem, kuri aizgājuši šo neērtību dēļ, kas viņiem radušies. Ir aizgājuši prom no Dieva draudzes, aizgājuši prom no Kristus, kas viņiem pēc tam tur notiek. Mēs to nezinām, bet piemēram, kur viena izdzirdēja gadījumu, bija tāds, jā, šīs gadījums, jā, kā jaunieši, kur arī bija mūsu svētdienas skolā, tā skaitā, jā, un kuri ļoti labprāt piedalījās un savu ticību apliecināja, bet tad viņi izdomāja, ka viņi ir kļuvuši jaunieši, un viņiem tagad nevajadzētu tam visam, jo tas traucē mums piepildīt dažādas kārības. Piemēram, iedzeršanu, jā, un vēl visu kaut ko tam līdzīgi. Nu jā, un tad jaunieši, kā saka, kādā piknikā, izveidoja sev pikniku, un tur viņus pārsteidza pāris slepkavas. Jā, nu tā, jūs saprotat, kāds satricinājums, jā, kad viņiem paliek. Un varētu likties, ka Dievs viņam deva brīdinājumu, vajadzētu atgriezties tā kā.
bet šīs cietās sirdis, ja, kuras tā vien kāro laulības pārkāpšanu un dzeršanu, droši vien vēl kaut ko spēcīgāku, ja, tas nepalīdzēja. Ja, grēks tiešām stipri palīdzēja. Un nav garantija, kad vēl tev nāks aicinājums pēdējā laikā, arī 9. stundā vai 11. Nav garantijas. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs, ja iziet pakaļ grēciniekam, iziet pats pēc savas gribas. Nevis tā, kā tu to cerēji, nevis kā tu ieplānoji, nebūs tā kā šie vīna dārza, ja? Strādnieki, viņi ieplānoja stāvedam rindā, kā vajadzētu rīkoties saimniekam. Ar Dievu neviens nespēlējās. Tu tiešām nezini, kad tev Dievs aicinās atgriezties no grēkiem, vai viņš aicinās otro reizi. Kā tu to zini? Tu esi saimnieks par situāciju? Nē. Un ja arī tu atsauksies, kā tavai dvēselē būs pēc tam? Vai tā nebūs nemitīgi nožēla savas vecuma dienās, ko tu esi palaidis garām? Kā tu esi izniekojis savu dzīvi, vai tā nebūs? Kā tu to zini? Tu to nezini. Tāpēc labākais padoms ir visiem. Kad tevi Dievs aicināja? Vai agrā bērnībā? No mātes miesām kā Jāna Kristītāja. Vai to, kas pie krusta bija? Jā, un kur evaņģēlis viņu aicināja, tad viņš jau sāktais mira jau pie krusta. Kad viņš ir aicinājis, tad atsaucies un ja neatkāpies. Esi uzticīgs. Nemeklē algu, alga nav svarīga. Jā. Dievs dos savu atalgojumu, bet viņš tos dos pēc savu prātu. Viņš dos to, kas viņa prāta ir taisnīgi, to, kas viņa prāta ir godīgi. Un mēs redzam no šī notikuma, tas viss notiek pēc žēlastības. Tāpēc, ka Dievs redzēja, Dievs redz šo cilvēku vajadzību. Viņš redz, kādas viņiem ir vajadzības. Viņš viņu žēlo šī dzīvē, ļaunos un labos, un nākamo dzīvi mēs arī iemantojam no žēlastības, nevis no darbiem. Un arī pēc tam nāks atalgojums kāds. Tāpat tas ir mūsu lielā nama tēva, mūsu Dieva, mūsu debesu tēva rokās. Kuram pa labo roku, kuram pa kreiso roku. Bet pareizi kristiešu atbilde vienmēr ir tāda, ka tas, kas nopūlējies ir no bērnības, pārcietis ciešanas un smagums, kas ir aizliedzis sev, lai paliktu uzticīgs. Un viņš ierauga kādu, kas pēdējā brīdī atgriežas. Viņš nekādā gadījumā nestāpinās nekurne par tām svētībām, kuras Dievs viņam piešķir. Bet viņš gabalēja un pateicās, jo viņš pazīst žēlsirdīgo Dievu. Viņš pats zina, ka no žēlastības ir saukts. Jā, pie Kristus. Viņš pats to zina. Viņš zina, ka viņš visu dzīvi nav nodzīvojis nāves bailēs, bet mūžīgās dzīvības cerībā ir. Viņam nav bijušas tās bailes, kā viņš teica. Ir divas bailīgas situācijas, kad Dievs ir viens ateicis teica, un otra, kad Dieva nav. Un es nezinu, kur no tām ir labāk. Tas bija viens citāts. Jā. Un tas ir ļoti svarīgi saprast, ka bailes no šīs nebūtības, bailes no nāves ir tāpēc, ka nav Dieva. Un tiem, kas tic Dievam, bailes no nāves ir tāpēc, ka viņi joprojām viņu sirdis ķerās pie darbiem. Nespēja uzticēties Dieva labestībai un žēlastībai. Bet tieši tas ir pats svarīgākais, uzticēties, ka Dievs ir labs. Mēs vienkārši neskaust, bet uzticēties, ka viņš ir labs, godīgs, taisns. Viņš zina, kas mums ir vajadzīgs. Viņš zina, kāda mēs esam. Un viņš pats pie mums iesāk labo darbu, lai mēs kļūtu ticīgi, un viņš ir pats, kas ir mūsu garants, lai mēs arī šo labo darbu, lai mūsu dzīvē tas piepildītos. Paļauties, ka Dievs, kas mūs aicinājis, arī piepildīs to līdz Kristus atnākšanas dienai. Kā Jēzus teica, tad esi uzticīgs līdz nāvei, tad es tev došu dzīvības vainagu. Un tāpēc mēs zinām šos Dieva lielos apsolījumus. Lielais pulks, mēs priecājamies par katru, kas pievienojas vienalga kad. Jā, vienalga kā, bet lai ticībā tikai uz Kristu, lai mēs lielais pulks nonāktu mūžīgā dzīvē. Ne kā svešinieki, kas kur viens uz otru, kā māsas un brāļi, kas priecājās viens par vienu un otru pestīšanu. Lai Dievs mūs to svētī un vada. Amen.
Un visi kopā apliecināsim kristīgo ticību ar apostuļu apliecības vārdiem. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprats, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušajiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Amen. Lūksim Dievu. Gods, slavu un pateicību Tev Dievam, Tēvam, Dēlam un Svētajam garam. Es Tev pateicamies žēlastības Dievs, mīlestības Dievs, kad mūs Te esi apžēlojis, ka mūs visdažādākajos laikos, vai no bērnības, vai jaunības, vai spēka gadiem, vai vecumā, Tu esi pats izvēlējies to laiku, kad uzrunāt mūs un aicināt pie savu mīļā dēla, pie mūsu grēku izpircēja, pie mūsu pestītāja. Es Tev pateicamies, ka šī žēlastības laikā arī mūsu sirds tika apskaidrotas, ka mēs to sadzirdējām. Es Tev pateicamies arī par to laiku, kad mūs aicināja arī kalpot Tavā draudzē. Būt par svētību cits citam. Mēs Tev lūdzamies, debesu Tēvs, palīdz, lai mēs varam to darīt ar priecīgu sirdi un pateikties, ka mums šī žēlastība ir notikusi jau tik agri. Mēs priecātos par katru, kas pievienojās, jebkurā laikā, ikvienai kalpošanai. Ikvienam, kas pievienojas kā jaunatgriezts kristietis, neatkarīgi no viņa vecuma, neatkarīgi no tā, no kurienes viņš ir nācis, ka mēs apzināmies, ka tā ir Tava žēlastība. Tās ir Tavas dāvanas, ne mūsējās. Tas ir Tava apsolījuma, Tavas debesu mantojums, ko Tu mums katram sagatavo un ne mūsējos. Nevis nesam to pelnījuši, bet Tu esi sagatavojis to savas labestības, laipnības, savas apžēlošanas lielās un savu mīļā dēla Jēzus Kristus dēļ, katram no mums un visai Tavai svēto draudzē. Īpaši mēs, debes Tēvs, pateicamies, ka neesam vairs svešinieki, ka esam Tava saime, Tavu mīļotie bērni Kristo. Es Tev pateicamies, ka Tu par to mums nemitīgi atgādini. Atgādini, lai mēs Tev uzticētos un paļautos, lai bailes par mums nevaldītu, bet ka mums būtu tikai vienīgi šī mīlestība, ka mēs Tev varam mīlēt kā savu patieso Tēvu, mūsu patieso glābēju, mūsu patieso Dievu. Lūdzamies, debesu Tēvs, lai šī mīlestība arī nes arī šos labos augļus. Un patiešām, kā Tu esi pats teicis, caur apostulu Pāvilu, ja mēs spējam pat ko labu domāt, tad tas ir no Tevis, no Dieva, ne no mums pašiem. Tāpēc lūdzamies, Svētais Gars, ka Tu šo darbu, ko esi iesācis, arī piepildi. Ka Tu mums dod šīs apskaidrotās domas, svētus vārdus un šos labos darbus, mīlestību pret savu tuvāko, pret savu ticības biedru, māsu un brāli Kristo. Dod mums arī ikdienas šo pestīšanas prieku, lai mēs gavilējam un priecājamies par Tavu žēlastību. Īpaši priecājamies par to, ka kāds grēcinieks atgriežas. Tāpat kā Tava debesu pulki priecājās par ikvienu grēcinieku, tā arī mēs, lai priecājamies. Palīdz, pestītāji Jēzu, ka mēs varam tā dzīvot Tavā žēlastībā, aiziet atdusēt noteiktā laikā, Tavā mierā, augšām celties savu Tavu spēku un izmantot mūžīgo dzīvību Tavā debesu valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Svēto garu viens patiesa Dievs dzīvo un valdi augsti teicams mūžīgi. Kungs